Eiropas parlaments šodien deva zaļo gaismu noteikumiem par kopīgu ieroču iepirkumu, lai aizpildītu patukšotos munīcijas krājumus, stimulētu vietējo militāro industriju un spētu labāk palīdzēt arī Ukrainai. Šobrīd esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Strasbūrā, Ilze Naglu un Olafu Perševicu. Sveicināti, Ilze, tu sekoji līdzi šodien gan debatēm, gan balsojumam. Cik liels solis uz priekšu šis ir Eiropas aizsardzības stiprināšanā? Sveiki, Anda, sveicināti skatītāji. Jā, jāteic, ka šis lēmums Eiropas parlamentam nenāca viegli. Šodien balsojums notiek 15 mēnešus jau pēc Eiropas komisijas sākotnējā publicētā priekšlikuma par kopīgu ieroču iepirkšanu. Un šoreiz pie vainas nebija padome, ko parasti šeit Eiropas parlamentā mēdz vainot, kur atrodas dalībvalstis, bet gan tieši stīvēšanās parlamenta paša komiteja starpā. Pašlaik tikai 18% no visiem aizsardzības iepirkumiem Eiropas Savienības valstis veic kopā ar kādu citu valsti. Vairumā gadījumu tātad valsts izvēlas rīkoties individuāli. Un šiem te jaunajiem noteikumiem to vajadzētu mainīt. Piespiežot valstis pirkt kopā vismaz pa trim un pirkt arī vairāk Eiropas ražojumus. Tam jābūt vismaz divām trešdaļām no iepirkumu. Un tam tad vajadzētu arī veicināt, protams, Eiropas militārās industrijas attīstību. Ko par šo industrijas stāvokli šeit runā, paklausīsimies lūdzu. Pirmo reizi Eiropas Savienības budžets iedrošinās dalību valstis kopīgi iepirkt visvajadzīgākos aizsardzības produktus. Tas ir vēsturisks solis. Bet, godīgi sakot, tas ir tikai mazs ielāps uz fragmentētās un neefektīvās aizsardzības nozares lielās sulojošās brūces. Tiesa gan, šī ir laikā ierobežota programma, tā ilgs līdz 2025. Gadam, un tajā ir atvēlēta tikai 300 miljonu eiro. Bet tie nav paredzēti ieroču vai munīcijas iepirkšanai, bet gan, lai sāktu tās papildus administratīvās izmaksas, kas valstīm radīsies veicot ieroču un munīcijas iepirkumus kopā. Un šis atbalsts kopējiem militārajiem iepirkumiem kopā ar otru programmu, kas atbalsta munīcijas ražošanu, tad arī jācer veicinās Eiropas aizsardzības spējas un atbalstu Ukrainai un, protams, arī stimulēs Eiropas militāro industriju. Paklausīsimies. Ir jau pievilcīgi pirkt no mūsu amerikāņu draugiem. Viņiem vienmēr ir krājumi, bet tās nav mūsu darba vietas, tā nav mūsu ražošana. Nekas, ko mēs arī varam pārdot. Mums ir jāstiprina mūsu ražošana ilgtermiņā, jo ir izaicinājumi šobrīd no Krievijas un vajadzīgas dekādas, lai attīstītu un veidotu veselīgu konkurenci mūsu transatlantiskajiem partneriem. Tad uz mums raudzīsies kā uz pievilcīgu, nevis bezpalīdzīgu partneri. Tas, ko šeit Eiropas parlamentā arī atzīst, šis šodien ir izdarīts neliels, bet tomēr ļoti vajadzīgs solis, lai stiprinātu Eiropas militāro industriju un attiecīgi palīdzētu Ukrainai. Anda? Paldies tev, Ilze, par šo apkopojumu. Tātad Eiropas parlaments šodien devis zaļo gaismu noteikumiem par kopīgu ieroču iepirkumu.